Nu, un pie tām baznīcām izskatās, ka kaut kāds slepens objekts, jā. Nu, it kā rakstīts muzejs, jā, bet zin kā, nu, šite te izsalikt lielgabalu un tur tālāk artī, un nu, kaut ko viņi sargā. Nav kaut kāds, zin, tajos NATO ietvaros, kaut kāds, zin, nafts pārstrādes rūpnīca vai vēl kaut kāda munīcijas modeļa vai kur. Nu, zin kā, muzejs tā tikai no ģipa slēptu, jā, kad izstādīts vecmeistara gleznes, bet tur ir kaut kas dziļāk, jo savādāk jau lielgabalu nebūtu likuši. Tad jā, zin kā, labāk jātinās prom kaut kā šī vieta, man tā riktīgi nepatīk.